Давно вы тут в Украине? Jūs jau sen te Ukrainā? Ui, Latvijā! Ak, Dievs! Jā, jau divi gadi. Es atbraucu uz rehabilitāciju jau 7, ne 10 dienas šeit. Esam ļoti priecīgi par jums. It kā parasta saruna Āgenskalna tirgū. Ukrainiete, kura vāra un tirgo boršču, sarunājas ar otru ukrainieti formas tērpā. Bet vērīgāk ieskatoties, uz tērpa labās rokas redzams uzraksts Azov. Šī ir Gerda, lai gan tas nav viņas īstais vārds. Gerda ir sagvārds. Sieviete, kura līdz pēdējiem cīnījās par Mariupoli, tika smagi ievainota sprādzienā. Kopā ar citiem Azovstaļa aizstāvjiem padevās gūstā, vairākas reizes spīdzināta tā, ka vēlējusies nāvi. Bet Gerda ir dzīva. Pēc gada Krievijas armijas gūstā. Un šis ir Gerdas stāsts. В принципе, да, по первому образованию переводчик китайского языка, по второму биологическое. Bakalāvara получила. Bet pirmās izglītības esmu ķīniešu valodas tulks, otra izglītība – bioloģijas bakalaurs. Bet, kad 2014. Gadā sākās Maidanis, mani ļoti aizskār tas, ka sita un pazemoja studentus. Un man negribējās, lai pie varas nāka Krievijas vara. Es ļoti aktīvi piedalījos Maidanā. Un ļoti loģiski turpinājums ne tikai man, bet daudziem, kas tur bija doties uz fronti. Es to mēģināju jau 14. Gadā, gribēju kļūt par kara mediķi, jo esmu biologs, gribēju piemācīties klāt, jo man nebija prakses ar cilvēkiem, bet bāzes zināšanas bija. Bet tobrīd mans vīrs jau bija Azova rindās, un viņš negribēja, lai es piedalos kaujās. Viņš uzskatīja, ka sievietei frontē nav vietas, ka tas ir pārāk bīstams, ka viņam būs mierīgāk, ja es būšu mājās vai pat strādāšu citā valstī. Un tā arī notika, ka es kādu laiku strādāju Ķīnā un Amerikas Savienotajās valstīs, bet viņš visu laiku karoja. Работать даже в другой стране. Мы все думали, что это все быстро закончится. То есть мы не думали, что так называемое АТО. Mēs visi domājām, ka tas ātri beigsies. Mēs domājām, ka АТО, jeb antiteroristiskā operācija, ilgs nu pusgadu gadu, bet ievilkās uz 10 gadiem karš. Un es sapratu, ka viņš nenāks mājās, un man nācās iet pie viņa. Un 2017. Gadā es pievienojos kara pulkam, sāku dienē. И вот в 17 году я уже присоединилась к войску, начала служить. Ну я вообще спорт люблю, мне как бы просто физические упражнения доставляют просто спорт. Man fiziskie vingrinājumi dod lielu baudu. Es nodarbojos ar sportu, esmu ļoti aktīva. Man ir divi brāļi, un mani jau no bērnības ņēma līdzi pat medībās. Divi vecākie brāļi, 20, 21 gads. Es biju viņu jaunākā māsiņa. Brāļi nodarbojās ar martial arts angliski, cīņas mākslu, un viņi man audzināja par aktīvu meiteni, kas var pati par sevi pastāvēt, tāpēc man tas viss patika. Tas bija loģisks turpinājums. Aktīvnai dievačkai, kurai mogla būt uz sebi pastājāt. На момент полномасштабного вторжения российского мы находились под Мариуполем. Kad sākās Krievijas pilnamēroga iebrukums, mēs bijām pie Mariupoles. Mums tur bija 3 bāzes. Mūsu pastāvīgais dislokācijas punkts bija pie Mariupoles. Mēs pārvietojāmies uz pašu pilsētu, lai noturētu pilsētu. 3 mēnešus mums tas izdevās. Mēs atradāmies pilnīgi aplenkumā, bez jebkādām piegādes iespējām, jo nevarēja piegādāt neko. Ne papildu munīciju, ne medikamentus, ne ēdienu. Mēs sapratām, ka pilsēta ir pilnā aplenkumā, ja skatās kartē, 100 kilometru bija bez saites ar Ukrainu. Ja godīgi, vairākas reizes bija tā, ka man likās, šīs ir manas pēdējās dienas. Bija ļoti daudz bīstamu situāciju, un es sapratu, ka mums nav iespēja no turienes izkļūt. Izrauties nebija iespēju. Немного детям еды привезли. Kar pirmajās nedēļās mēs vedām ūdeni mierīgajiem iedzīvotājiem. Es braucu pa Mariupoli, filmēju mazus video, apmeklējām skolas un bērnu dārzus. Mēs runājāmies ar iedzīvotājiem, jo viņi bija pilnīgi apjukuši un nezināja, ko darīt. Viņi nebija gatavi karam un nebija sakaru, bija tikai mums sakari. Viņi nezināja, kā izbraukt pa zaļo koridoru uz Ukrainu, un šos koridorus taču arī apšaudīja. Ну, водичка сейчас будет.
До 4 часов. Я просто помню, когда мы спустились в подвал, где дети не выходили. Atceros, kad iegājām pagrabā, kur bērni bija pavadījuši jau 3 nedēļas. Tas bija vienkārši šausmīgi. Viņi sēdēja vai nu pilnīgā tumsā, jo sveču bija maz, vai bija maza sveču gaisma. Pilnīgi antisanitāri apstākļi, smaka, nabaga bērni šausmās. Es domāju, ka tā ir trauma bērniem uz visu dzīvi. Man bija spēcīga kontūzija, atlidoja lādiņš bunkuru iznīcināšanai. Tas bija 2022. gada. Tas bija 2022. gada maija sākums, kad es kaut kur devos uz kaujas lauku, tas bija savādāk. Tu uzmanies, izdalās adrenalīns, bet mēs sēdējām bunkurā, un tas bija viens no drošākajiem bunkuriem. Var teikt, pat ekskluzīva slēptuve, jo tur bija teikana un pat nevis viena lampiņa kaut kur tālumā un viss pārējais tumsā, bet tur bija pat vairākas lampiņas. Tur bija salīdzinoši gaišs, un sievietu psiholoģi uzlika teikanu. Mēs sēdējām pie galda, un man blakus sēdēja draudzene. Mūsu kājas saskārās. Un viņa man pina bizītes un bija tāda jauka atmosfēra. Un atlido lādiņš, kas spēj uzspridzināt bunkuru un seko sprādziens. Mūs aizmet visticamāk pret sienu, un es atjēdzos jau zem viņu līķiem. Man bija galvas kontūzija, ceļa trauma, bet es nezinu, kāpēc izdzīvoju. Bet pārējām bija, kā mums saka, 200. Uzreiz gāja bojā. Visi šie stāsti tik emocionāli. Tam, kaņešanā, vat eti vsie istorie, oņi oči čustvītļi. Блин, меня взяли в мы сдались в 17-го, ну лично я вышла 17 мая 2022 года. Густа tieši mani paņēma 2022. Gadā 17. maijā. Tobrīd jau 70% mūsu sastāvu bija ievainoti. Daudz bija nestaigājoši. Daudz man jautā, kāpēc jūs uzreiz neatdevāt Mariupoli? Kāpēc nepadevāties? Man īpaši krievi to prasīja, jūs nebūtu aizsargājuši Mariupoli, tad pilsēta paliktu vesela. Nezdali Mariupoli, почему вы не сдались? Кстати, на допросах тоже русские часто спрашивали. Ну, интересная логика. Я говорю, вообще-то, если бы вы не напали на Мариуполь. Es viņiem atbildu, ja jūs mums neuzbruktu, tad Mariupoli paliktu vesela. Būtu absurdi neaizsargāt, jo sargājot Mariupoli, mēs ilgu laiku turējām lielu karaspēku daļu dienvidos. Un iespējams, tas izglāba Kīvu. Потому что Киев же тоже был, ну, Чернігів бій апла kad no ziemeļiem nāca. Ja mums nebūtu tāda aizsardzība, nav zināms, kā virzītos karaspēks un kā notiktu tālāk, ja kristu Kīva, kas notiktu tālāk ar Eiropas valstīm. У нас было порядка 2000 людей на тот момент оставалось живыми и они Mums bija kādi 2000 cilvēku, kas vēl bija dzīvi un visi bija ievainoti. Viņiem bija vajadzīga medicīniskā palīdzība. Ja mēs dotos pēdējā kaujā, ievainotie nevarētu palīdzēt, bet viņus pamest, tas nav mūsu garā. Mums bija jābūt ar viņiem. Un mums nebija arī ar ko karot. Очень тяжело, так как у нас не было боеприпасов уже на тот момент. Ну, в принципе, в таких же условиях плюс-минус нас содержали. Tādos apstākļos mūs turēja Zeļinovkā, maza istaba, bet bija 25 meitenes un tikpat šauri nākamajā cietumā. Ужасно было, что не было никакой информации. То есть я не знала, что вообще. Шаусмиг bija tas, ka nebija nekādas informācijas. Es nezināju, kas ir ar maniem radiniekiem, ar manu māju Kīvā. Man teica, ka Kīvas vairs nav, ka zem Maskavas. Tu šeit nomirs kā vecene, nekad nesatiks tuvos, neredzēs sauli. Никогда больше не увидишь солнечного света. За 10 месяцев вот в той последней камере я увидела луну один раз. 10 mēnešu laikā tajā kamerā es redzēju mēnesi vienu reizi, un tur vajadzēja tā šķība, pa stūrīti skatīties, jo tas bija pagrabs, bija šausmīgi apstākļi. Tur bija maza svaiga gaisa, brūces strutoja, medicīniskās palīdzības nebija. Vatikāli, rāni gnīli, nekakoj medicīniskai pomoši pri etam neakāzavalas, i меня было ужасно такой страх, что Manas lielākās bailes bija tādas, ka tā pūšana turpināsies, būs gangrēna un sekos amputācija vai vienkārši nāve. Jo blakus kamerā mēs dzirdējām baidus, dzirdējām, kā nāca ārsti un bija skaidrs no sarunu drumslām, ka viņiem pūst kāja, un tad viņu izmeti jau melnā maisā. Приходили какие-то врачи, и судя по обрывкам разговоров было понятно, что у парня гниёт нога, а потом его вынесли уже
закрытым в чёрной. Ночь была тяжёлая, потому что, получается, я спала прямо под лампочкой, то есть Nakts bija grūta, jo es gulēju tieši zem lampas. Gaisma netika izslēgta ne dienu, ne nakti. Tas traucēja gulēt. Tas bija kā tāds psiholoģiskais spiediens, jo ir grūti atpūsties spožā gaismā. Tā ir smadzeņu bioķīmiska reakcija. Cilvēks nevar atpūsties, pa dienu noteikti bija jābūt kājās. Drīkstēja staigāt un drīkstēja stāvēt, bet es esmu aktīva, man vajadzēja staigāt. Es stundām veicu tādus mazus aplīšus pa to mazo istabiņu, un es iegāju savā dzen, iekšējā meditācijā. Ja godīgi, es izdomāju apģērba dizainu, es savā prātā. Man ir sapnis, ja nu kādreiz izdosies, es uzšūšu to kolekciju, kas man ir prātā. Fantāzija strādāja ļoti spēcīgi, smadzenēm nebija nenormāla ēdiena, ne skābekļa. Bija dienas vasarā lielā karstumā, mums nedeva ūdeni 5 dienas. Es jau vienkārši gulēju uz grīdas, spītējot aizliegumam. Ne sēdēt, ne gulēt, bet grīda bija augsta un deva atvieglojumu. Mazliet atdzisu, kad jau likās, ka es slēdzos ārā, izdzisa gaisma un sāka tecēt ūdens. Mēs ķērām krūzītes, dzērām un tad pamanījām, ka ūdens ir sarkans ar dzelzs nosēdumiem. Bet tas bija ūdens, tā bija dzīvība. Kā es vispār izdzīvoju? Pateicoties ticībai sev un pateicoties radošumam, radot savu sapņu kolekciju prātā, es izdzīvoju. Благодаря тому, что всё-таки я мечтатель, оптимист, и благодаря творчеству, благодаря своим мечтам о моей коллекции я выжила. Кстати, да, я вот в плену ещё получала не только как украинская националистка, а как и польская. Я, es vēl gūstā dabūju ne tikai kā ukraiņu nacionāliste, bet kā poļu imperialiste, jo man no tēta puses ir poļu vācu saknes, un viņi vaicā biogrāfiju. Es atbildu, kā ir. Tētis no senas dzimtas, poļu vācu saknes. Ak, tu vēl imperialiste. Nezinu, ko mēs gribam, bet nekas labs no tā nebija. Меня обвинили в бунте тюремном. Вот. И они были очень в тот момент жестоки, прям все свои методы вспомнили НКВДшные. Mani apvainoja, ka es rīkojos atcelšanos cietumā. Un viņi bija ļoti nežēlīgi, atcerējās visas savas VDK metodes. Gan tā, gan šā. Un es saprotu, ka tas ir pēdējais piliens, kaut kas jādara. Un es saku, es saprotu, ka ilgi neizturēšu. Saku, ja nomiršu, pirmkārt mani nevarēs samainīt par citu gūstekni, bet otrkārt mani draugi, mūsu partneri, to starp Latvijā, NATO virsnieki un citās valstīs, viņi zina, ka es biju Azovstaļa un ka es padevos gūstā, un viņi zina, ka es vēl esmu dzīva. Un ja manis vairs nebūs, viņiem radīsies jautājumi, un dīvainā kārtā tas nostrādāja. Es vienkārši gāju uz visu banku, jo man likās, ka mani nošaus. Ну, потому что, ну, мне, в принципе, на тот момент уже было всё равно, Man bija jau vienalga, jo organisms nevar bez gala ilgi ciest sāpes, vienalga, cik stiprs cilvēks ir. Parādās nogurums, kaut kādā brīdī gribas, lai tas viss beidzas. Tāds brīdis, kad dzīvi apskauž mirušos. Un es tiešām domāju, mans dievs, kaut es būtu gājusi bojā kādā kaujas laukā kā varona, vai man vienkārši nogalināt sprādziens un es nepamostos kādā bunkurā, jo es vienkārši gribēju, lai tas beidzas. Vienalga kā, bet lai beidzas. Как просто чтобы закончилось. А потом мой мир вот так вот перевернулся в один день. Когда меня как раз забрали из Еленовки. Un tad vienā dienā mana pasaule apgriezās, kad mani paņēma no Zeļenovkas un aizveda uz pirmo pratināšanu, jo pirms tam jau tiku pratināta. Jā, ar pārkāpumiem, piemēram, mūs izģērba pilnīgi kailas un bildēja ar tiem cietuma numuriem un tādā garā. Номерками тюремными. Ну и так далее. Но это ещё было это ещё были просто цветочки по сравнению с тем. Bet tie vēl bija tikai ziediņi, ja salīdzina ar to, kas sekoja. Un mans prāts joprojām ik pa brīdim atsakās noticēt, ka tas notika ar mani. Кошмарный сон идёт, вот такая череда таких картинок. Kā tādā filmā, kā murgs vienkārši, kā bildes. Bet visa Mariupole arī bija murgs, kad es filmēju, redzēju pirmos mirušos, apdugušos bērnus, pirmie sakropļotie ķermeņi. Es arī nevarēju noticēt. Es filmēju un domāju, kāpēc, kas notiek. Tā taču ir Eiropa 21. Gadsimts. Mani pieprasīja jau pirms tam, bet tas notika 2023. Gada 6. maijā. Tā ir man otrā dzimšanas diena, jo 5. maijā ir mūsu kāzu gada diena, bet 7. vīram dzimšanas diena. Un mani kā dāvaniņu 6. maijā samainīja. Godīgi, viss atkal bija kā miglā. Es sapratu, kas notiek. Mūs iebāza bagāžniekā ar skoču aizlīmēja acis. Tieši pāri acīm, kad rāva nolīmēja.
nosti norāva ar uzacīm un matiem. Bet ticiet man, tas nebija pats sliktākais, kas notika gūstām, tāpēc nekas traks. Ну, это не самое плохое, что было в плену, поэтому ничего страшного. Первые 2 недели после обмена я вообще ничего не чувствовала. Pirmās divas nedēļas pēc apmaiņas es neko nejūtu. Tas bija tik dīvaini. No vienas puses es domāju, cik labi, es vairs nejūtu sāpes. Bet man vispār nebija refleksu. При этом всё, например, когда мне брали даже какие-то анализы, вот иголку вставляют, у меня даже не было рефлекса. Kad man ņēma asins analīzes un iedūra ādā, to es pat nesarāvos. Draugi man vaicāja, ko tev atnest paēst, ko tu ēdīsi? Un es atbildu ēdienu. Kādas krāsas čībiņus tu gribi, kādu pidžāmu? Un es saku, man ir viena alga. Man tiešām bija viena alga, pilnīgi viena alga. Bet tagad Gerdai nav viena alga. Viņa atkal dzīvo. Atvedīs uz Latviju bojā gājušo azoviešu atrētnes un bērnus, lai viņi ieelpotu mieru.